izaudzis no balta sakrālā mantojuma, un tad mēs vēl bijām tāds ļoti konferences formāts ar rezolūcijām, bet mēs esam sapratuši to, ka no katra mums ir atkarīgs, vai kaut kas turpinās, vai kaut kas aug, un tā ir mūsu individuālā atbildība, un tāpēc mēs jau vairākus gadus šeit pulcējāmies saietā, kur sanākam kopā tie, kas mēs darām, domājam, gribam darīt, lai viens no otras melto spēku, un katrs jau tālāk dodoties savās ikdienas gaitās, darbos, radošos, nozīmīgos, valstiskos, ar savu individuālo atbildību arī nesam savu latviskumu, turpinam savu tradīciju un rūpējamies par mums atstāto mantojumu. Un kas gan visvairāk runā mūsu tradīcijā? Tās ir dainas, tie ir vārdi, tā ir mūzika, tas ir kopā radītājs. Un man liekas, ka citreiz vārdi, ko mēs izdziedam tautas dziesmās, pasaka daudz spēcīgāk un precīzāk, cik vien mēs spējam noformulēt citreiz priekšā runājot. Un tāpēc visa saieta garumā līdzās sarunām, runām un domām, mums būs arī mūzika un vārdi. Un šodien mēs esam aicinājuši Ando Ābeli. Es gan te runāju par tautas dziesmām, bet Anda ir viena no tām koklētājām, folkloristēm, kurai ir arī pašas radīta mūzika un arī īstenībā pašas radīti dziesmu teksti. Un es ļoti ceru, ka arī tie šodien ievibrēs mūsos un radīs vēl papildus pozitīvu noskaņojumu. Nu tad sāksim!
Thank you.
Thank you.
šo mirkli. Un tagad es došu vārdu Evai Mārtužai un kopīgi peldēsim latviskumā. Šajā vietā.